šis bija viss, ko sētas. Ati jau bija pelnījis ko vairāk. Pavadām pagaidām, kad tik ziema tuvojās. Aiztiec līdz tuvojā mežā. Tik ilgi brīz gaļu neredzēsim svaigu savādāk. Nomierinies. Tas ir tikai mans dēls. Mirdza. Saulēdis. Mirdza. Kāpēc šeit? Redzi, gāju uz atēju, skatos klumpečo, pa lauku nāk no meža, basām kājām, nosalusi, nobaidījusies. Ieviet, sasildīties. Viņi tikko skaidīgi ar meži kā trakat. Nu, bet pasties, nu, kas te mēs viņu ārā tagad sniegā metīsim? Un cik te mēs bieži savā nostūrī dzīvu cilvēku redzam, nu? Še, atnes ūdeni. Meklējam špīgan, vai es neesmu neko manījis? Nē, neesmu manījis. A kā tu jūs šeit man atcedāt? No meža buses nācām, sekojām pēdām. Kā te vēl pēc tu pa mežu daudzies? Mani meklē. Kas tevi meklē? Labāk nevajag, es došu. Kur tu sēdi? Tev jāatpūšas, nomierinies. Kur Dievs salvedis palika? Mums jau viss dzīvo, kā jau beidzās, viss būs dzīvo. Tagad viens pats dzīvo? Nē, nedzīvoja viens pats, kopā ar tēvu. Vai tēvs mājās? Jā, viņš siltās pavādā. Es aiziešu apsveicināties ar viņu. Kur ir meita? Kāda meitene?
dzīves un dzīves. Kur tie zvakari? Es esmu paskatīties šķūni. Jā. Get up!